First referee is Miss Irina Hodosovska from Ukraine. And the second referee is Miss Mirela Matiser from Romania. Presentation of the player from Spain. Number one, Daniela Alvarez. Number two, Sofia Gonzalez. Presentation of the player from Latvia. Number one, Wawara Brauko. Number two, Anete Namike. Let's enjoy the game. Yeah!
Ganhamos aí 5 balões mais, ganhamos isso. 5 balões mais, ganhamos. Isso aqui tá aqui. Thank you.
Diagonāli paliek, ja mēs varam ielikt pāvu tu, tad tikko tu liki, ja? Vai tad dzējam ar jaudu un sitam? To set aiznesam, gatavam ar nākamam setam. Mēģinām šito punktu paņemt saidautā. The result of set number one, Spain won Latvia by 21-13.
Servējam tur, lai mums atnāk tāda brīvie punkti, vieglās. No tās puses, tad mēs varam vairāk mēģināt mazās, jā, bet no šīs puses parīstījām servu, arī pa garai uzsardējām, ienāks stūtīs kaut ko vēl. Un tagad nekam bloks līpā, jā, mazie, jā, lai esam visu spēlēt, lai izlāk mārā līnijā, lai viņi ieliekties līdzāk uz pārāk mums. Primārais paņem. Pamainam kaut ko, ja savu sanāk tā, ka mēs spēlējam viņu kāpjās nost un viņus vas augšā. Vai nu tad paisacības spēlētājs ir klējā tad viņu? Jā. Tad tad visu spēku, uzveicinie visu sūks. Tā kur nav ērti. Jā, bet tāpēc nesipa viņus, viņu labi lasas augšā aizsacībā. Un labāk sīk. Pa
Ponto a ponto, Tigas, com paciência, sem pressa. And the results of the score 17 women, Spain won Latvia with the score 2-0.